Ar dažādām sieviešu kurpēm, kas simbolizē nogalinātās un no vardarbības cietušās sievietes, ar akciju, kur viņa palika, pie ministru kabineta durvīm vērsta sabiedrības un politiķu uzmanība par situāciju Latvijā. Dati liecina, katra ceturtā sieviete no 18 līdz 74 gadiem ir pieredzējusi fizisku vai seksuālu vardarbību. Varmāka visbiežāk bijis vīrietis un 6 gadu laikā Latvijā no partnera, tēva vai cita radinieka rīcības dzīvību zaudējušas 133 sievietes. Par viņām atgādina katra akcijā redzamā oranžā kurpe, bet pārējās simbolizē sievietes, kuras cietušas no vardarbības. Ar šīm kurpēm mēs arī gribējām politiķiem atgādināt, ka tagad runājot par vienu vai otru terminu un mēģinot to interpretēt, mēs novirzamies no paša galvenā, mēs novirzamies no tām sievietēm, kuras ir apdraudētas, kuras ir cietušas, kuras ir zaudējušas dzīvību. Un patiesībā nākam nedēļ, kad deputāti balsos par konvenciju, aicinātu katram padomāt. Akcija norisinājās visu dienu un to rīkoja organizācija Sievietei paveicās sadarbībā ar Rīgas Zonta klubu. Rīt atzīmē starptautisko dienu vardarbības izskaušanai pret sievietēm.